Divas dienas 22. un 23. janvārī Daugavpilī notika tradicionālais atklātais čempionāts bērnu jauniešu sporta skolām – boksā, kurā piedalījās aptuveni 100 sportisti no Latvijas, Lietuvas un Baltkrievijas. Mūsu pilsētu pārstāvēja skolēni no vietējās bērnu jauniešu sporta skolas. Un gribētos atzīmēt, ka atkal jaunie Daugavpils bokseri uzrādīja lieliskus rezultātus. Mūsu pilsētas komandas kraikasītē 8 zelta medaļas. Pirmās vietas ieguva Raus Konstantinovs, Gliebs Šiļins, Nikita Elksniņš, Nikita Šmakovs, Edgars Kuržaņevskis, Nikita Atrihimovičs, Ritvars Šuļgo un Evanders Servuts. Īpašu balvu par vēlmi uzvarēt piešķīra rīdziniekam Angelam Batāvinam, bet par labāko taktisko cīņu balva Daugavpilietim Ritvaram Šuļgam. 23. un 24. janvārī sporta skolas sporta zālē Kandavas ielā notika Baltijas līgas spēles starp sieviešu komandām. Milats pirmajā dienā pieņēma Babīti. Pirmajā setā mūsu sportistus uzvarēja 25-22, bet nākamajos divos viesi 25-19 un 25-13. Par laimi vietējiem faniem Žana Zanēgines audzēknes spēja apdomāties un varēja pārspēt pretniekus 4. un 5. setā 25-18 un 15-10. Tādējādi mūsu metnes papildināja komandas kraikas par diviem punktiem. Vienu savu reikni ierakstīja Babīdes volejbolistes. Un nākamajā dienā Daugavpilietis gaidīja sākāvi no RSU MVS ar galīgo rezultātu 1-3. Jau pirmajā setā pretinietis pārņēma vadību un spēja saglabāt uzvaru 25-14, bet otrajā spēlē veiksmīgāk spēlēja laukuma saimnieces 25-20. Tomēr viņu spēki bija tikai pietiekami uz vienu setu. Nākamajos divos atkal uzvarēja rīdzinietis. Saziņā ar kopvērtējuma tabulu līderis Baltijas līgā ir Kohila, otrā vieta ir komandai TT. U, trešajā zelta alēja. Tālāk sako Jelgava, Heksa, Babīte, Ahema, Tallinas universitāte, Voru, Mīlats, DCS, BMVs un noslēdz kopvērtējumu Tartu universitāte. Nākamā spēle mūsu komandai būs izbraukumā 30. janvārī pret Jelgava, bet redzēt mājas spēli Mīlats un Heksa būs iespējams 13. februārī. Šajā nedēļas nogalē Daugavpils Olimpiskajā centrā norisinājās pirmā posma startotiskā taekvondo turnīra Baltijas kausa. Sacensības piedalījās vairāk nekā 300 sportisti no 7 valstīm – Latvijas, Lietuvas, Igaunijas, Baltkrievijas, Krievijas, Somijas un Polijas. Daugavpiliešu saciņā ar treneru Borisa Ivanova teikto parādīja sevi turnīrā ļoti labi, ieņemot 13 godalgotās vietas – tostarp 3 zelta, 4 sudrava un 6 bronzas medaļas. Pirmās vietas savā svāra kategorijā izcīnīja Dzintars Bogdanovs, Gliebs Pozņaks un Antons Vavilovs. Februāra sākumā taekvondo klubu Džetāja dosies uz Rīgu, lai Latvijas kluba turnīrā starp komandām, bet mēneša vidū plāno rīkot pilsētas čempionātu Austrumu cīņā. 24. janvārī kārtējo spēle Latvijas čempionātā starp junioriem komandā U16 pavadīja Daugavpils sporta skolas audzēkņi. Jūrija Agurēkina skolēni laukumā satikā viesus no Jelgavas. Pirmā ripa tika iemesta pirmajā periodā un to izdarīja Jelgavas uzbrucējs Daniels Guršanovs. Daugavpiliši spēja atspēlēties tikai 2. 20 minūtē atšķirās Edgars Mamājs. Bagātākais uz ripām kļuva 3. periods, pastiprināti spēlēja Daugavpils sporta skola. 4 reizes 20 minūtēs sarkanā gaisma iedegās aiz Jelgavas vārtiem. Vārtus ieguva Haims Jofe, Rolands Ailedzans, Vladislavs Barkovskis un Jevgenijs Rostovs. Nākamā spēle mūsu komandai būs savā laukumā 31. janvārī Daugavpils BJS tiksies ar Venta 2002.